Trešā telpa – topošais Latvijas laikmatīgās mākslas muzejs. Ir pasākums, kurš apmeklētājs pulcēs Latvijas Nacionālajai bibliotekai neierastā laikā – sestdienas vakarā. Baltās nakts laikā bibliotekā būs iespēja vērot neaizmirstamas Latvijas laikmatīgās video mākslas darbus. Šis ir pavisam grandiozs brīdis, kurā mēs redzam video skati ar darbiem, kurus faktiski jaunā paudze vispār pat nav redzējusi un iespējams pat nezin, ka te ir darbi gan no Venecijas bienāles, gan atspoguļot tik spilgti to laikmetu, ko viņi paši ar savām acīm nav redzējuši. Kā piemēram Andreja Ēķa ceļojums uz Tukumu, kur ir Kriša Salmana. Ļoti ironiskā gan duša, gan kāpēc es neesmu veģetārietis. Un turpat arī Venecijas bienālē pirmizrādi piedzīvojušā Vailes Pakalniņas Papageni ar Mocarta mūziku un nomaļa atveidojumiem. Tas ir daudzveidīgs ieskats mūsu Latvijas video mākslas vēsturē, un kur, protams, ir tādi darbi, kurus jau sen mēs neesam rādījuši muzejos, kā piemēram Ginta Gabrāna Starika, šis socioloģiskais pētījums ar milzīgu ironiju, kā kļūt par TV zvaigznī. Vienlaikus pasākums ir kā aicinājums vērst uzmanību gan uz mākslas dažādību, gan nepieciešamību pēc laikmatīgās mākslas muzeja. No vienas puses tā tiešām ir unikāla iespēja redzēt šo mākslu. No otras puses tas ir patiešām briesmīgi, ka tā ir unikāla iespēja, ka mēs to nevaram redzēt katru dienu, ka mēs nevaram būt ar to kopā, jo Latvija atpaliek ne tikai ekonomiskajos rādītājos. Mums ir viena no vislielākajām nevienlīdzībām – neiecietība, vardarbības līmenis un laikmatīgās mākslas muzeja visā pasaulē ļoti daudz strādā ar šīm tēmām, kalpo kā kā varbūt tāda metafora tam, lai mēs paši labāk sevi saprastu. Biblioteka atceroties un redzot to nozīmīgumu, cik ir svarīgas nacionālas būves un cik ļoti tās spēja ietekmēt sabiedrības domu un sabiedrības vispār kustību uz Eiropīsku valsti un demokrātiju. Tāpēc laikmatīgās mākslas muzeja nepieciešamība ir jāaktualizēt tāpat kā visus svarīgos uzdevumus mūsu valstī. Spērt soli pretī plašākai izpratnē un interesē par laikmatīgo mākslu ikvienam ir iespēja arī šobrīd, gan ikdienā, gan sestdien Baltajā naktī. Un uz Zvejnieca un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.